Šī dabas taka ir daudzu Strenču iedzīvotāju iecienīta pastaigu vieta Gaujas krastā, taču šobrīd tās pamats nostiprināts ar minerālu šķēmbu maisījumu, un daudzu Strenču iedzīvotāju starpā rodas diskusija, vai tiešām šeit tāds ir nepieciešams. Gaujmala ar čalojošu upes straumi un staltajām priedēm ir vieta, kur pēc darba un tālākiem braucieniem spēku dodas smelties Strenču iedzīvotājs Rolands Polītis. Viņš RTV ziņām atzīst, ieraugot, ka šonedēļ šeit uz dabas takas uzklāts kāds tumšs būvmateriāls, viņu pārņēmušas nepatīkamas emocijas. Atgriežoties no jebkurienes, es vienmēr šo aleju nāku un staigāju un uzņem enerģiju. Un tagad es vienkārši nāku un man tāds... Sākardien, es cenšos parasti, tā kā neizpaust savas emocijas publiskajās tīklos. Nekomentēt un neņemties. Bet vakardien te pats sēdēju lejā, makšķirēju, vienkārši skatījos to un domāju, varbūt, ka šī ir reize, kurā... Es gribu, lai cilvēks strādā ar galvu. Rolands uzsver tieši šeit, staigājot ar ratiņiem, izauklējas arī savas atvases. Taku gan klājušas koku saknes, taču Rolanda prāt tās būtiski nav traucējušas pastaigā. Iepriekš šeit bijusi parasta meža taka. Ne mitra, ne tur ziemas laikā varbūt pārplūdes vai vēl kaut kas, kur prasītos, ka vajadzētu pacelt, lai nebūtu slapas kājas vai vēl kaut kas. Ļoti zolīda, smuka vieta. Un tagad, diemžēl... Skats nav diezko priecīgs. Es vēlētos, lai ņem lāpstiņu, ratus un lēnu garu to visu noņem nost un mēģina pēc iespējas atgriezt atpakaļ to, kas ir, es nezinu, nav tam jēgas. Arī kāds garām braucošs velosipēdists RTV ziņām atzīst, viņam šeit paveiktais īsti nav saprotams. Vai dabas taka? Bet tu vajadzēji te tādu seliņu taisīt? Man nevajadzēja. Tikmēr šeit sastaptas nūjotājs atzīst, tagad gan pastaiga būšot ērtāka. Viss kārtība. Jūs bieži nākaties staigāties? Es kaut gadās gan. Un kāda bija pirms tam? Nē, tambur-lumbur. Un tagad? Tagad ir tīgi, būs labāk. Nebija galīgi grūti, bet nesalīdzinām koku saknes, citreiz aizķērās kāju un nokrita ar kādreiz. Tā kā viss ir ļoti, ļoti labi. Strenču apvienības pārvaldes vadītājs, apsekojot paveikto Gaujmalā, RTV ziņām skaidro, darbi šeit ir tikai pusē. Tumšo šķembu maisījumu iecerēts pārklāt ar smilti. Malas paredzēts apsekt ar melnzemi un sasēt zālīti, lai viņi izskatās pēc tā taka, kas būs pavasarī jau gatava, lai viņi izskatās dabīga un... Un varbūt ir maldinošs tas pirmais iespējas, ka tagad ir ūdens un uz tā sagauma, jo viņš ir tikko uzklāts. Pētersons skaidro, ka takas labiekārtošanas darbi notiekot, jo tieši iedzīvotāji norādījuši, ka vēlas šeit ērtāk pārvietoties ar kājām, bērnu ratiņiem, velosipēdiem, arī ratiņkrēsliem, kas iepriekš nesot bijis iespējams. Pētersons skaidro, ka šobrīd šeit nesot ieguldīts vairāk par 200 eiro. Mēs varam lamāt frizieri par to, kad frizūras vidū ārpkārts kāds es izskatos, bet sagaidam tās beigas lūdzu. RTV ziņas sazinājās arī ar dabas aizsardzības pārvaldi. Tās pārstāvi norādīja, ka šī taka atrodas aizsargājumā ainava apvidū Ziemeļgauja. Šādu šķēmbu maisījumu izmantojot daudz viet dabas taku segumu uzlabošanā, lai tās pielāgotu cilvēkiem ar invaliditāti, kā arī nodrošinātu ērtu pastaigu cilvēkiem ar bērnu ratiņiem. Teju tāds pats šķēmbu segums tikai gaišā krāsā, iepriekš esot izmantots, lai labiekārtotu citu šīs takas posmu, kā arī pastaigu vietu ap estrādi. Šobrīd Strenčos daudz apspriestais takas posmas pēc aptuveni 2 gadiem varētu izskatīties lūk šādi. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, RTV. Mums ir jaunas medības, šoreiz tās ir ikonu medības. Bet šodien mēs pamēģināsim paši arī pamedīt. Mazliet tādu pamācību, kā tad medīt. Pretesti, jā, tā kā šā brīža situācija neatļauj pulcēt vienā vietā, vienā pilsētā vai vienā novadā, tā mēs uztaisījām tā, ka šoreiz var spēlēt no jebkuras vietas Latvijā vai pat pasaulē.
Un ir jau pirmie dalībnieki, kas iesūtīšu no Valmieras, no Salkrastiem, no Rīgas kāda bilde jau. Cerēsim, ka arī būs no kādas ekskluzīvākas vietas, kāds dalībnieks iesūtījis kādu foto. Es redzams, ka viena no ikonām ir pulksunīts. Šobrīd atrodamies Limbažos Baumaņu kāru laukumā, un arī te ir viens pulksunis apskatāms. Tātad bildējam to un iesūtam. Bet bildē ir jābūt cilvēkam vai? Nav obligāti. Brīva vieta izpausmē, kā kurš vēlas. Jo, teiksim, arī sponsori, mūsu atbalstītāji, paši, teiksim, izvēlēsies nevis no bilžu straita, bet arī no bilžu, teiksim, interesantuma, radošuma, citā interesanta bilde. Tam varbūt arī kādu balvu piešķirs. Nebūs tādā skaitliskā formātā, teiksim, sportiskā formātā, kā jānosaka, kurš ir pirmais vai kā, bet ir būs uz bilžu interesantumu vai uz lozes principu arī, ja. Jo balvu skaits šoreiz ir tiešām diezgan bagātīgs, ka es domāju, būs arī diezgan daudz to laimīgo, kas balvas saņems īsi pirms valsts svētkiem vai arī īsi pēc, kā kurjeri strādās. Ingas piebilst, arī šajās medībās nav jāsatraucas, ja nevar izpildīt visus 25 uzdevumus uzreiz. Rezultāts tiks ieskaitīts arī, ja tiks iesūtīti daži no punktiem. Turklāt, bildes var iesūtīt gan visas uzreiz, gan visa termiņa laikā. Vienīgais nosacījums – tas jāiesūta no viena un tā paša telefona numura. Ja mums ir teiksim, atbalstītāji, ja mazliet tās ikonas piemeklēt arī tā, teiksim, atbalstītāja tematikai arī. Teiksim, tā kā viens no atbalstītājiem mums ir bagāta pica, tā mums ir picas ikona. Viens no atbalstītājiem ir Limbažu sieras, tā arī siera ikona ielikām. Tad kā ir maiznīca, tā arī maizīta ielikām. Bet kā no Salazīves puses mums ir zivu pārstrādes uzņēmums, tā arī zivi ielikām. Šoreiz mums ir paveicies, mums ir vairāk kā 10 atbalstītāji šoreiz. Pēdējai no visa jaunā novada, Limbažu novada, ne tikai no, kā saka, vecā, teiksim, tuvākie. Tās ikonas pielīdzinātas tādas, ko, nu, principā visur var atrast, ja? Jā, praktiski. Kuras vajadzētu atrast visās pilsētās, jebkurā vietā. Bet arī, ja, teiksim, kādā konkrētā pilsētā nav iespējams kādu objektu atrast, nu, ir iespēja izpausties. Teiksim, man iesūtīja viens dalībnieks jau bildi ar tiltu. Bet reāli tādī pilsētā laikam tilta nebija, tad bērns no klucīšiem uztaisīja tiltu un uzfotografēja un iesūtīja. Tā kā brīva vieta izpausmē. Meklējam nākamo ikonu. Baisam netīši nonākuši esam pie gāja pārejas un arī uzdevuma lapā ir redzams, ka ir gāja pāreja arī. Tā ir tāda interesanta spēle varētu būt, teiksim, ja ģimene brauc, teiksim, uz vienu pilsētu apskatīties, viņš arī iziet tur pa to pilsētu, visas tās medības ar pie reizes pameklēt. Ja viņi nākušā nogalē, teiksim, brauc uz citu pilsētu, viņi atkal var paņemt to pašu lapu un arī citā pilsētā tieši tos pašus jautājumus atkal pameklēt. Tā, nu te mēs esam atnākuši pie Baumaņu kāru piemineklu, es laikam būs, teiksim, zīmīgākais piemineklis Limbažu pilsētā, bet no citām pilsētām tas varbūt arī kāds cits, vai tas ir Rainis, vai Aspazija, vai kāds prezidenta piemineklis, vai vēl kāds. Kā nu kuram, kā kurā pilsētā būs. Nu vienu brīdi, ja mums pašiem radīt, bija tā doma, ka praktiski laikam fotomedības ir izsmēluši to savu, ka jādomā kaut kas pavisam savādārs, bet arī pašā, teiksim, lockdown priekšvakarā tomēr nāca tāda neliela ideja, kā mazliet pamainot to domu, to visu, tomēr mēs varam arī uztaisīt tā medību turpinājumu. Vienīgais, jā, tā kā šoreiz ir tie ierobežojumi, ka nedrīkst nekur pulcēties, tad mēs tā sākām līdz tādā plašākā. Sākumā bija doma, vai jebkurā vietā Limbažos, tad doma, nē, tas tomēr pārāk daudz pulcēs, tomēr atkal te uz novadu un beigās jau palika, nu, lai jau cilvēki taisa un iet tur, kur viņi atrodas.
Tas ir nemudinot uz konkrētu vietu, uz konkrētu pilsētu vai uz konkrētu novadu. Vienkārši, kur viņš atrodas, tur lai iet un medī. Šīs ir jau piektās turismu informācijas centra veidotās medības. Un, ja esot jāsalīdzina, tad izaicinošākās bijušas augustā aizvadītās durvju medības. Aktivitāte bija mazliet kritusies nekā iepriekšējās fotomedībās. Tas, laikam, vairāk saistīts ar to, ka tas bija augusta mēnesis, kad cilvēki vairāk ceļoja kaut kur, nevis konkrēti limbažos meklēja. Un arī ar to, ka laikapstākļi laikam nebija tik patīkami, lai kaut kur dotos tādās garākās pastaigās. Un arī tas, ka varbūt tās durvis bija diezgan pagrūtas. Tad iespējams būs vēl kādas medības. Iespējams, ja radīsies kāda ideja, ja būs atkal atbalstītāji, tad mēģināsim vai nu šī ziemā vai uz pavasara būs vēl kādas. Ja nebūs, varbūt radīsies kāda jauna ideja, kaut kāda jauna. Tas ir tādu aktivitāšu seriālu izveidot. Lockdowns liek padomāt, kādas aktivitātes drīkst, kādas nedrīkst. Tiksim, tādas pārgājienus, velo braucienus, kaut kādas kopīgas apskatas lietas. Nu, tādas lietas nedrīkst organizēt. Līdz ar to tad ir ko palauzīt galvu. Kā tos cilvēkus izdabūt no tās mājas ārā, no tiem datoriem nosdabūt, jā, lai bērni neaizspēlējas spēles. Vecāki neaizsēž dažādos komentāros pārāk daudz, jā, bet lai iziet ārā, paelpo svaigu gaisu, izkustās, ir ko padomāt, jā. Ikonu medības beidzas līdz ar mājasēdi, proti 15. novembrī, un dalībnieku rezultāti tiks paziņoti 17. novembrī Turismu informācijas centra mājaslapā, kā arī Facebook lapā.